Puišmeitenes, labu vakaru, kanāls Darbnīca, atkal esam ēterā. Klausaties, kas tur bija, Miks Indrašis, ja? Pareizi, Miks, laikam Indrašis. Vienu dienu skatījos kaut kādu tur, Latvijas kaut kādu tur šito, te speču, ko aizmirš savu vārdu, uzvārdu, kurš komentēja, laikam Indrašis ir aizgājis uz Krieviju tur spēlēt, kas tur, ko tur. Un tur atkal viens kārtējis latviešu baleliņš. Klausieties no kā, lai es nedosaucu atkal kārtējo baleliju pastalnieku atkal un atkal kārtējo. Ot jūs teiksiet, nu, kad es atkal slikti tur par cilvēkiem saku vai vēl kaut ko, ja? Mīļie cilvēki, a kā lai pasaka? Es jums stāstu, tikko es pastāstīju pa Mairi Briedi un pastāstīju, ka varoņus, pa tautai vajag varoņus, saprotiet? Tautai vajag varoņus, tavai tautai, tavai, nezinu, dzimtenē, ja, visiem vajag varoņus, jūs saprotiet, tu iesi aiz kaut kāda plenča, ja, es teiksim, labi, šobrīd tur topīju par Šleseru, bet labi, tur aiz viņa iet kaut kādi cilvēki, bet vai ne par to stāsts, bet stāsts ir normāli par varoņiem, ja, kā es tikko ierakstīju, Polka Zou varoņi, Džohārs Dudājevs, atcerējos Čečeniem, ja, kurš cīnījās pret Krieviem, un ko es dosaucu mūsu latviešu mežabrāļus, kuri pret komunistiem cīnījās, un var sakot, visus šitos te, visus nosaucu un sasaucu, ja, un joprojām tā tēma ir topā, jūs saprotiet, ja, tā tēma ir topā, visiem vajag varoņus, ja, tā kā kāds kaut ko izdarīs varonīgi, to visi tur, wow, jā, vot tā visi iet pa gaisu, wow, jā. A tā kā kāds ir nočurājis, tā maigi sakot, latviešu valodā, tā visi šitā, pagaidu parādīšu īkšķi, kā tur, šitā, īkšķīšu uz leju. A kā kāds varonis kaut ko ir izdarījis, tad tur visi, jā, vot, nu, sapratāt ideju, jā. Tāpēc tagad, teiksim, ieraugot kārtējo nodevēju, jā, Miks Indrašis. Protams, kad viņam atņemt, atkal manas domas, manas kanāls, atņemt pilsonību, atņemt Latvijas pasi, atņemt visu, kas ir atņemams. Vot atstāt Apenes, Calvin Klein vai kurās viņš tur staigā, ja? Gucci, Mucci, tās šitās te zeķes, un iedot kaut kādus šortus, pat cik ir vasara, un viss. Un paskarbo zēni, jo tāpēc, ka viņš ir nodevējis. Un viņa vietā var ielikt vēl citus, es neko nesaku, ja? Labi, kas mums bija aizgājis Krievijā pa treneri? Kurš bija Latvijas šitas te mūsu treneris? Nu, un trenēja kaut kādu Krievijas tur hokeju spēlēšanu komandu, ja? Aizmirs uzvārdu, vienkārši tagad steigā, man atkal iet minūtes, iet laiks, ir jārunā, bet katrā gadījumā... Znaroks, ej, Džeki, Znaroks! Nu, labi, pieņemsim, Znaroks nav latvietis, okei, okay, ja? Nu, īsti, ko no viņa prasīsi, ja? Bet ja Mikš Indrašis ir latvietis, tad viņš kopš šīs dienas vairs nav latvietis. Saprotiet? Jo viņš ir nodevis savu valsti. Jo skatieties, kas notiek. Ja viņš aizgājis ir uz Krieviju, skatieties, daram tā. Krievija ir ļaunuma impērija, kā es visiem to esmu stāstījis, un to zinu vēsturē, un to zinu visi pasaules normālie cilvēki. Ieiet YouTube'ā pastieties. Impērija zlā, to pateiks jebkurš suns, každajas sabaka znajiet. Un impērija zlā viņi skatās, viņiem ir pietiekoši daudz resursi, cilvēki, aģenti, viņiem viss ir, ja? Viņiem viss ir, un viņi skatās katrā valstī. Pastieties, kā Ukrainā salika visādus šitos te Janukovičus un Kučmas un kādus tur Kramenčukus un kurus un izrādās, reku Porošenko uz trubas bija sēdējis un kā tur teikt 42 miljonus nopelnījis, ja? Un veči, nu saprotiet, izmiena vakrūgi, ja? Tāpēc stāsti par to, kad šie impērija zla, viņiem ir pietiekoši daudz cilvēki un viņiem ir visi FSB un KGB un kādi, ja? Un viņi skatās. Un, protams, ka tajās valstīs, kurās viņi kaut ko grib izdarīt, viņi skatās pēc lojāliem cilvēkiem. A, ko viņi pastūties uz Latviju tagad redz? Ja? Ko viņi pastūties uz Latviju redz? Viņi redz to, ka tās Miks Indrašis, piemēram, hops, mierīgi paraksta ar Krieviju, ar ienaidnieku, paraksta līgumu un aiziet spēlēt. Tātad viņš jau ir viņu pusē, viņš jau ir lojāls, ja? Saprotiet, nu, priekš latviešu tautas, viņš ir nodevējis, normāls latvietis, kurš, nu, ja tu aizstāvi viņu, tu neesi normāls latvietis. Saproti? Es personīgi to tev pasaku. Ja? Ja tu kāds teiks, kas to saka, ot es to saku tev acīs skatīdamies, ja? Tu neesi latvietis, tu arī esi nodevējis kopā ar viņu. Jebkurš, kurš aizstāvu šitos te pārbēdzējis. Ja?
Jo tāpēc, kad tu teiksi, viņš sports, un viņam ko tur, kas tur? Nu, viņu caur sportu, zēni, klausies, viņu caur sportu nopirka! Viņu caur sportu nopirka! Un viņš ir nākošais kandidāts, reālais. Atējam atpakaļ, zēni, meitenes un zēnis jums stāstu, Latviju okupēs, Lietuvu, Igauniju okupēs, ļoti lielu daļu Eiropas Krievija okupēs. Pastieties manu video, 1400 skatījumi. Ja, kad Padomju Savienību atjaunos, šobrīd iegāja apstījos 1400 skatījumu manam video. Tas ir rekords, tas ir mans top video. Un daudz apakšā arī, kur raksta, ka tam piekrīt un tā būs. Nu tā būs, es vēlāk izstāstīšu vēlreiz citiem citā video atkal. Tāpēc es jums stāstu, Krievija te nāks iekšā un būs tanki un būs viss. Un mēs ar Juri Popovu, reku, kam ir kanāls, jau esam savienojušies, kad nu, viņam ir pretrūsas apstrāde, viņam tie tanki ir sarūsējuši sudīgi, visa hadene čīkst pīkst, un mēs ar Jurčiku kopā uztaisīsim kaut kādu gešeft, teiksim, es esmu Japāņu autodetaļu tirgonis. Līdz ar to mēs, nu, ja Krievi iebrauks, teiksim, kādiem tur Mazdas vai Hondas vai Toyotas vecajiem tankiem, tad es saku, uzpārdošu viņiem kādu kapuru ķēdi un kādu roļikna ķežnoju, saprotiet. Un Jurčiks varēs uztaisīt pretrūsas apstrādi, jo tāpēc, ka viņš savās kanālos tur viss stāsta, ka viņam tas ir trīs pirkstus apšurāt uztaisīt tankam šito pretkoroziju no apakšas. Lūk, tāpēc tad vienojamies, ka Krievu tanki nāks, un Krieviem vajag lojālus cilvēkus, un viņiem, reku, Indrašis jau ir Krievijā, bet es jau kā piemēru sauc, jūs teiksiet, bet vēl tur ir kāds un tāds, ļoti labi, liekam visus vienā maisā, viņi taču visi vienā maisā ir liekami, ja, teiksim, ja, tur jāsaprot, tā ir politika, un tu nevari atdalīt, ja, pagaidu, kas tur vēl vai Briedis kaut ko neteica, tur politika, sports, sports, mīļie cilvēki, nu liecieties mierā, nu tad tu neesi latvietis un vēl kādus tur vajadzētu, es, piemēram, ja es būtu prezidents vai kas man tur Latvijā būtu teikšana, te paliktu 500 tūkstoši, pār jūs viss izlidinātu ārā. Jūs saprotiet, es atrastu katram iemeslu, tāpēc, ka šeit ir jāpaliek, šī ir nacionalistiska zeme, lai neteiktu nacistiska. Ja? Re, kā Ukrēņi arī beigās, tur viņiem nāk iekšā un tur tie, un šitas te, Zolkins, ja? Vladimirs Zolkins, ka viņš tur taistās intervijas, viņš saka, nu, vītām ir tad nacistof našļi, šitiem orkiem prasa, nu, nacistof našļi, A tie baigi, niet, nu viņš vienreiz baigi man patīk, viņš saka, sadrī, jā, nacist, nacionalisti, jā, takoj, vot, zies sižu, majā strana, nu to ir labi latvijski, mana valsts, es esmu nacionalists, nacists, es šeit esmu, jā, vot, reku, es aizstāvu savu, jā, tas ir, tu esi ienācis iekšā uzbrucis, saprot, jā, tīdī, visu, līdz ar to, nu, jūs sapratāt to ideju, mums katram ir jābūt par savu zemi, par savu šito mazo pleķīti, ja? Mēs šeit esam ielikti, pie tam vēl tāda gara vēsture, 700 gadi, kas mūs tur zviedri, un pēc tam tur kādi gadi cik, un pēc tam komunistu jūks. Un kas, un Latvija tur brīva bijusi tikai 0, necik, ja? Tāpēc šī gadījumā, ja vēl kādi te kaut ko muldēs, ka tur sportu nevar atdalīt vai ko vai kas, ja? Vai arī šito te, nu kareči, tāpēc aizmirstiet, tāpēc jums ir paveicies, kad Latvijā es neesmu ticis pie šprices pie varas, ja? Nu, teiksim, es un tādi domājošie kā es cilvēki ir pietiekoši arī daudz, es domāju. Vot, tāpēc šī gadījumā jums visiem ir kapitāli paveicies, bet bez jokiem es saku, kad nopietni Indrašis ir nodevējis, viņš ir, es teicu, visu atņemt, visu noņemt, nezinu, ja ir īpašumi, bet tur to visu vajag nopietnā līmenī. Bet, protams, sakaltu līt, mēs teiksim, vai, mums taču ir brīvība, Eiropas brīvība, pidaras Eiropieši, šitie zilie LGBT amerikāņi, ja, jeņķi mums te šito visu ienesa un freedom, un gejs un gais, un Havaju, ja šitie debilie visi pidari, es vienkārši kipijos tāpēc, kad kas te notiek? Amerikā viņi maršē, Latvijā viņi maršē, Eiropā viņi maršē. Viņi jā, es smejos, bet tas tā ir traģēdija, ja? Nu, tāpēc brīžiem liekas, ka es te piesaucu Hitleru, ka es te piesaucu šito te Kadīrovu un Putinu, ja? Nu, par visiem šitiem tiem... Jā, nu lūk, tā kā zēni, jā, bet katrā gadījumā tad par šo nacionālo jautājumu tas ir nopietni, un jebkurš, kurš ir parakstījies, un nevajag tēlot muļķus, jā, sports tas ir, paklausies. Nu pagaidi, nu jāsaka tā, netēlojiet muļķi, sports, tevi nopirka caur sportu, davai atzīstamies, kalvītis, tu piemērs, gāze, Latvija, kāda Latvijas gāze, Krievijas gāze, nu, kalvītis taču ir nopirkts.
Mīļie cilvēki, ja tu vari pārstāvēt kaut kādu Gazpromu Latvijā, tad tu esi jau Krievijas čekas aģents. Ja? Nu, tu jau esi, saprotiet, tas jau ir de facto, tas ir, es nezinu, de facto kvadrātā. Ja? Jebkurš, kurš pārstāv kaut kādu Krievu kantori šeit, tas jau ir nodevējis. Tas jau ir nodevējis, kas ir pārgājis pretējā pusē. Ja? Un tikai ir laika jautājums, kā es teicu, atnāks šitie te, nu, drīz, es domāju, mūsu paudze, man ir 53 gadi, ilgi jau nebūs jāgaida vairs, ja? Es baigi negribu tā ticēt, ka tur manu bērnu vai manu mazbērnu paudze, nu, pagaid, sorry, nē, zēni, drīz būs, saku, 24. Gadā, ja viss ir pareizi, tad 24. Gadā tam jānotiek, bet, nu, labi, mazums tur kāda nobīdīte var sanākt, vēl kaut kāds fušieris, feileris, bet, principā, drīz tādai Latvijai ir dik, un vēlreiz atkārtoju, nekāds NATO mūs nesargās, un atkal sveiciens Šleseram un visādiem šitiem Pildegovičiem, oj, un visādiem kādiem, kas tur Latvijas kaut kādi NATO institūta, un kādi šitie visi atkal tur Jāņi tādi un šādi, zēni, jūs esiet, lai nevienu neapvainot, jūs vienkārši esiet lēticīgi, šoreiz es tik mīļu vārdi izvēlēšos, jo gribējās pateikt atkal kādu trīsstāvīgo, jo tāpēc, ka tie cilvēki ir tieši tā kā apmāti, ja domājies, vai ne, mežabrāļus arī, rekur, jā, mežabrāļus arī piečakarēja pareizi, ja, es visu laiku par to kipījos, rekur, mums ir piemērs, un ja tevi pieviļ vienreiz, Tad ir varbūtība, ka tevi pievils vēl, un tieši tas ir uz pagātni, skatāmies un mācāmies, tāpēc es topīju visu laiku tos stulbos NATO aizstāvētājus un vēl kādus, ja? Vot, un tāpēc, jā, tā kā var sakot pa Indraši, tas ir pazor, akal kauns visai Latvijai, un ziniet, kad, nu, teiksim, tā būtu mana vara, visu noņemtu, visu atņemtu, un lai viņš pasaulē cik tur 160, cik tās valstis, Un pilsonību gan jau kāds viņam iedos, ja? Tā kā nevajag arī tur tos visus šitos teistus, tāpēc lieku pie vietas visus viņa aizstāvētājus, ka kaut kāds sports, kaut ko nevajag jaukt un kaut ko, kas saka, visam ir šo pa puteļi, ja? Nu, vot, tā kā, nu, kā jau jebkurā tautā, tāpēc latvieši arī vienmēr bijuši nodevēji, atcerieties, kad ienāca 40. Gadā, kādi tur tie tanki un kas, ja? Kas tur notikās, pastieties visus tos latviešu pārbēdzējus, nu, palasiet vēsturi, ja? Latviešu uzvārdi, nu, un pēdējais hīts vēl tas ir labi, eju apakaļ, pēdējais hīts ir tāds, klausaties, taču pirms dažām dienām, zin, kas bija, parādīja vienu ukraiņu meiteni, dziedātāju, nu, kaut kādu tur špidrilka, nu, vietējā, es nezinu, tīne, tur, nezinu, 18, 19, 20 gadi, nu, dopustim, ja tāda, un rādīts, ka viņa baigi dejo uz skatuves ar vienu džeku un dzied kaut kāda tur vat, par nacionālo Ukrainu un tur Ukrainas karoks un kaut kādā tur čutni kaut kādā tārpa, tautas tai tērpā, nu, karoči dzied Viļņa Ukraina, tur bendera apmēram, šo tur viss gerai, ja? Un tagad, kad Hersonā vai kurā tai pilsētā rāda, ka viņa ir pārģērbusies, kā saka, perējā buļis, ja? Tagad Ukrainā ļoti daudzi pārģērbjās, nu, uz to Krievu varu, kad ienāk iekšā uzreiz dabona savus tos amatus. Tad rādīja Džeki, kad šitā meitene, burtiski, vot te dažus gadus apakaļ dziedāja, tur tā Ukraina, tur, nezinu, apmēram publikai atsaras bira, ja? Un šitas skuķis tagad mierīgi pasaka vienā intervijā, laikam tur tie kaut kādi okupanti vai kas bija nofilmējuši un iedevuši tur, nu, palaiduši publiski to video, kur viņa baigā saka krieviski, oj, nakaļiec, tad tur 7-8 liet mišdaļi un nakaļiec tu vizašļi un prišļi, ja? Tad saprotiet, zēni, vot tajā brīdī arī parādījās, kas tā meitene ir. Tad, ka viņa dejoja un lēkāja par Ukrainas to skatuvi un piesauca, vot, benderu apmēram, nu, es smējos, viņa nepiesauca, bet, nu, ķipa, ja tur visa, ar visām četrām ukrainieta un nacionāliste un tā, tad šinī gadījumā viņa pēkšķi pasties jau ir Hersonā jau krieviem atzīstās, ka baidz, jo visi mēs jūs gaidījām, jo, nu, kā, nu, ja viņai tas ir jāsaka, tāpēc, ka, nu, tad viņa savādāk nevar tur ielīst iekšā, kā saka, bez ziepēm, ja? Nu, vot, un tieši tas pats ir arī Latvijā, nu. Nu, reku, jau ir, jau, un vot šitiem tādi visu, un krieviem tos visus vaig, un viņi tos visus, reku, nopērk un sapērk un izdara, un tagad būs īstais laiks, tā krievi nāks iekšā. Un te būs kaudzi lojālie, vai ne? Un viss. Nu, tā kā var sakot, baigi paskarbo. Tā kā pa to Indraši zēni padodiet tālāk visiem, un visi jūs esiet nodevēji, kas šādi rīkojās un darās. Un kā es teicu, ja es tiktu pie šprices, tad jums labi nebūtu.